Sveiki! Mans sauc Kārlis. Es nodarbojos ar video filmēšanu un montāžu. Un mēs ar Mārtiņu dosimies ar velosipēdiem līdz Mērsragam šodien. Paliksim tur pa naktī hamakos. Un tad mīsimies apkārt Engures ezeram. Likās, būs ļoti interesanti to visu iemūžināt. Tāpēc skatāmies. Esmu viņu sagaidījis, es viņu gaidīju jau kādas stundas, divas. Es visu dienu staigāju ar sporta tērpu. Ko tu vēlies mums pateikt? Kāds ir numurs? Ļoti labi, jā. Mēs brauksim ar šādiem velosipēdiem. Vai kur es esmu jau savējo nedaudz jau sastēlējis. Te ir viss tā, te ir somiņas, te viss notiks. Pēcim vēl ir jāuztais. Viss skaisti. Nu, mēs esam gatavi. Es slēdzu ciet durvis. Bye, bye. Bye, bye. Jā. Nu, pēc, ko tu domā par šo? Redzēs rītā. Un tad es domāju, pirms braucienu jāuztais mazie smukie kadriņi. Let's go! Mēs izmīnāmies ar kāpām. Tad mēs pie jūriņas. Es jūs iepazīstināšu nedaudz ar to, kā mēs brauksim. Mēs tā izbraucām no Ragaciem. Tad mēs tagad brauksim līdz Tukumam, caur Klapkalnciem. Auguma pasauli Tukuma Rimī. Kaut kur šeit, centrā. Pēc tam no Tukuma īsimies cauri Engurei. Tiestarciem Sengura. Tad īsimies cauri Bērsciem un līdz Mērsragam. Kaut kur šeit paliksim pa nakti. Un tad mēs mīsimies apkārt Engures ezeram. Atpakaļ šeit caur Enguru, caur droši vien kādām kāpiņām. Ko tam līdzīgi un atpakaļ uz Ragaciem. Tāds mūsu plāns. Pēc, ko tu domā. Būs jau labi, jā. Būs labi. Tukumā iepirksimies un dosimies tālāk caur Enguru. Nu, tur bija pārāk liels vējš uz šoseis, un mēs nogriezāmies paralēli pa ielu. Nevarētu to nosaukt par šosei. Mēs ceļš. Labāk nekā par šosei, jo nav vēja. Tagad esam Vilsvalde. Ir grūtāk nekā likās. Tāpēc, ka iela ir nav sportots. Un ar kalnu velosipēdu ir teikt, varētu teikt, ka grūtāk mīties nekā ar šoseis. Jo mēs mīnāmies ar šoseis uz Ventspili, kur tur kuldīja apkārt. Un jā, 370 km nomīnām bija daudz vietāk. Tagad vēl tikai sākums, jā. Vai būtu interesantāk? Man ir mazs pārsteigumiņš. Šitādi tēlē. No? Ko? Ko viņi darīt? Putinu varu. Kāds zini? Viņi ir mājas darīt. Pāc. Fuck. Tad mums jāpamanās bišķiņas citu vietu. Mēģināšu pārsteigt vēl vienreiz. Mums tie cilvēki izjauc. Droni lidojumi tur tieši tā kā vilciens vēl brauc. Un jā, smuks kadrs būtu bijis. Labi pēc. Būtu bijis. Pafilmē. Saldākā vieta Tukumā ir šis kalns. Tur ir daudz vietas brīvs zāle.
Kaut kur šeit varam stūrītī, ne? Ar pirmo. Tikā bijām Rimī, uzpildījāmies. Teikt, jau diezgan tumšs ir, cik ir pulkstens? Jā, es. Pēc, atkal kaut kas viņam nesanā. 23 pāri 8. Un tagad mēs brauksim uz Zenguru, caur to tumšo posmu. Mūsu mazā pieturiņa. Pēc tam mēs dosimies tur tālāk. Tumšumā uz Zenguru. Mežiņā. Jā. Mežiņā un neziņā. Mežiņā un neziņā, jā. Tā kā, dosimies. Kas tas ir? Tikko vējnieks izmetinās. Tur nevar izmetināt. Nereāli, ne? Kas tev tādas bildes ir uztaisīt, vai ne? No rīta būs ir tī labs skats. Jā. Šeit paliekam. Šeit. Pēc pamai. Tā mēs iekārtojāmies. Mēs esam Mērsragā. Tagad braucam. Tagad brauksim apkārt. Engurs ezeram. Ir grūti. Ir sapakots. Ir labi. Mēs to paveiksim. Atvienojiet, kā labāk aizbraukt uz ezeram? Te tā aizmai tur pāri un pa kreisi. Ceļ, te tikai taisnīgi. Un mēs tam varēja tīt, ko būs? Labi. Nezinu. Vai šitais pēdējais pilns uz to pusi? Es nezinu, nemāk teikt. Man liekas, ka šis ir pēdējais pilns. Nu jā, mums tādā tikt to, ka mēs gribam tikt apkārt ezeru. Nē, asap. Nav lāk. Nav lāk? Sākam braukt bezceļos. Pirmā tīpašumā ielaužamies.
jau smuki. Tur ņem pirtiņi ir. Viss. Pēc izdomāju to, ka šeit neviens nedzīvo. Mēs ejam aplokos. Nu jā, bet kā mēs varam te sēdēt? Jā. Sieš to mašīnu apfilmēt. I gotta stay. Till I die. Jā, tur nevajadzēja braukt. Tur bija slikti. Diezgan crazy. Un iet tas ceļš. Ko? Mēs dabūjām ceļu. Ezeru esam apbraukuši. Vēl nedaudz jāpaminās. Bet nu vispār jau bija diezgan interesanti. Cik ir kilometri nomīķi? Simtrīdesmit kilometri. Cik ilgā laikā? 15 stundas 21 minūte. Lūk tā. Riteņi ir izmēģināti. Labi ceļi pabraukt. Un tā. Labi. Paldies. Skatījāties. Subscribe. Spied like. Subscribe. Like. Jā. Yeah.